Latvijas vides, geoloģijas un meteoroloģijas centra mājaslapā Latvijas kartē Latgale un Vidzeme iekrāsota dzeltenā krāsā jeb spēkā ir brīdinājums, kas saistīts ar ūdens līmeņa paaugstināšanos upēs un ezeros. Sekot līdzi un laikus gatavoties iespējamiem plūdiem aicināt arī Daugavpils nodiedzīvotāji, īpaši tie, kas dzīvo Līksnes, Laucesas, Kalkūnes, Nīcgales un Sventes pagastos. Mēs esam apzinojušies, Dubreidi apzinojušies, cik mums ir faktiski dzīvojušo riska zonu. Uz Dūtubreidi dzīvoja 336 cilvēki. Pirmkārt ir jāsagatavo rezerves, jāuzlāda telefons, lai būtu, teiksim, būtu iespēja piezvanīt un vajadzības gadījumā zvanīt 112 glābšanas dienestam. Nu un par visiem citiem jautājumiem tad pagasta pašvaldībai. Lai gan vēl pirms mēneša biezās ledus kārtas un sniega segas dēļ uz Daugavas pastāvēja bažas, ka šogad gaidāmi lieli plūdi, šī brīža prognozes nav tik satraucošas. Tomēr Daugavpils noda pašvaldības izpilddirektores vietnieks Aleksandrs Aizbalts atklāja, ka izšķirošais laiks ir ap 10. martu, kad Daugavā notiek krasākas ūdens līmeņa svārstības, un ap 20. martu, kad sāk iet ledus. Pagaidām ir apmēram 25-30 cm dīnakti ceļās, principā palo dīmenis varbūt tikai. Bet mums nav tik plašas informācijas, kas notiek Baltkrievijā un Krīvijā, cik tur bija sniega kortā. Bet principā jāmot iepriekšējo gadu pīmārus mūsu lats aizīt jau pa prīšku, pēc tam nekā iet no Baltkrievijas 5 nedēļas apmēram. Iepriekšējo gadu pieredze rāda, ka Daugavpils novadā plūdi visvairāk skar dārzkopības kooperatīvas, Ļūbaste un Maļutki. Pie 5 metru ūdens līmeņa atzīmes jau dārzkopības biedrība Ļūbaste aplūst. Aplūstošajā zonā ir 4 lielas saimniecības, kurās ir lopiņi. Nu, visvairāk, protams, ir žēl mūsu, ka tiek bojāta infrastruktūra, jo šobrīd mums ir svarīgs tāds pašvaldības ceļš, kur notiek ceļa seguma atjaunošanas darbi, paņems aizņēmumus valsts kasē un plūdu gadījumā šis ceļš vienmēr tiek izskalots un nu, nes mums lielus zaudējumus. Būtu žēl, ka nu, vēl nav nodots eksploatācija un pienāk tos atkal mums ieguldīt līdzekļus, lai atjaunotu. Mežciems Ļūbaste. Ja Daugavas upe ļūdiņas pasaceļās, arī pasaceļās Lēksnes upē. Lēksnes upē ir savīnota arī to notgrovi. Ir, principā, viss ļūdiņas ir tīkšā kooperatīvā. Ir zamoklo vītas, tur nu, procentu 30-40 šito kooperatīvā ir zem ļūdiņas. Ūtrē vīta ir mūsu visvairāk sagodoja ir Maļutkas. Dārzkopības kooperatīvas Maļutkas, tur bišķi mazāk aptuvs mojenu skaits. Riboki Lēksnes pogostā, Riboki visā tie daļā. I Sventes pogostā Nēzgales ciems, izpilnieki ir izolēts no ārpasaules. 13. Gadā ar laivam Škoļnīgas daškundu autobusam vedi ar laivam. Lielākajā Daugavpils novada teritorijā kritiskais ūdens līmenis Daugavā ir aptuveni 8 metri. Šobrīd tas upē turas ap 3 metru atzīmi.